Vai veiksmīgs lauksaimnieks Latvijas laukos var būt tikai tāds, kuram ir liela saimniecība un vairākās paudzēs mantota pieredze? Nebūt nē. Pateicoties Eiropas Savienības fondu un Latvijas valsts piešķirtajam finansējumam, lauku atbalsta dienests palīdz arī tiem saimniekiem, kuri ir vēl tikai sava ceļa sākumā. Mēs esam neliela bioloģiskā lauksaimniecības ražošanas saimniecībiņa, tā gribētos teikt. Pamatā audzējam krumcidonijas, nepilnu 2 hektāru platībā. Izmantojām lauka atbalsta dienestā, Eiropas nauda bija atbalsts mazajām lauku saimniecībām, 15 000 eiro, un arī cidonijas stādījumi. Viena daļa, 1 hektārs tika ierīkots no tā atbalsta, un traktors iegādāts ar pašiem primāri nepieciešamiem agregātiem. Tā kā tas bija var teikt, pats sākums šeit. Eiropas lauksaimniecības fonds lauku attīstībai ir atvēlējis 20 miljonu eiro finansējumu mazajām saimniecībām ar atbalsta apmēru līdz pat 30 000 eiro. Savukārt programmā Atbalsts gados jaunajiem lauksaimniekiem uzņēmēja darbības uzsākšanai publiskais finansējums ir 37,2 miljoni eiro, kur atbalsta apmērs sasniedz pat 40 000 eiro ar 100% atbalsta intensitāti. Esam bioloģiskā saimniecība. Saimniecībā uz doto mirkli ir 80 hektāri platības, no kurām 54 ir apstādīti ar ogulājiem. Un pateicoties Eiropas Savienības naudai un sadarbībā ar lauka atbalsta dienestu ir realizēti projekti, un visi šie 54 hektāri ir apstādīti. Audzējam savseržus, upenes, jāņogas, ērkšķogas, rudens avenes. Sākām ar mazo lauku saimniecību, kur mums 16. gadā bija iespēja apgūt 100% 15 000 eiro, pa kuriem mēs arī iestādījām pirmo lielo ogu dārzu. Ap to pašu laiku arī bija līderis, visus projektus rakstu pati, visus projektus administrēju pati, visus iepirkumus taisu pati. Man tā ir var teikt, ka tāds hobijs. Vīrs pasaka, ko viņam vajag saimniecībā, lai mums vieglāk būtu tikt ar visu galā, jo mums darbinieki nav. Šeit ir viena tikai darbinieks, kas man mazliet palīdz uz pārstrādi. Bet visu pārējo mēs darām paši. Divatā tiekam galā ar visiem hektāriem, jo ir pielāgota tehnika hektāriem, un arī šeit pārstrādē ir iepirktas iekārtas par Eiropas naudām, visas, kas atvieglo darbu un ir vieglāk strādāt. Programma mērķis ir sekmēt gados jaunu cilvēku iesaistīšanos lauksaimniecībā, nodrošināt darba spēka atjaunošanos un paudžu nomaiņu lauksaimniecības sektorā, kā arī veicināt mazo lauku saimniecību attīstību un izaugsmi. Pieteikšanās ir diezgan, manuprāt, pietiekami vienkārši, ļoti labā līmenī ir konsultācijas, ja kaut kas nav skaidrs, tad iespēja visu laiku bija konsultēties, kā tur aizpildīt pieteikumus. Labs iespējas. Izaugsme nebūtu bijusi tik strauja, tas ir pirmām kārtām, jo visas iekārtas, visas būvniecības, arī apstādīt laukus, tie ir ļoti lieli finanšu resursi. Un paši saviem spēkiem mēs to nebūtu izdarījuši. Tā kā milzīgi liels paldies lauka atbalsta dienestam, Eiropas Savienības projektiem, ka mums ir tāda iespēja.